Piektdiena, 25. septembris. Baseins turpinās. Tas ir 1.26. maisa iekšpusīte. Protams, tas tur, rekrutē ūdnīšu šķedīts. Maisītājs, sinukai, lētājs, viņš tur, šogad, 2 gadus jau tur jau maisa viņu. Sietiņš, kas ir jāiemēt baseinā. Nesam sietiņu. Sietiņš. Viens te ir lejā nogruntēts, vakar nogruntēja, bet to kontaktu. Viss tīri no metam sieti iekšā. Ok, sieci iemests. Viņš meta plats. 2,24 gramu, tālāk man bija, pat īsti vairs nesaros. Man bišķi pietrūkst, bet man vajag tikai sataisīt vienu pusi, es taisīšu šai pusē. Jā, ja tas ir tā garniskas pavarētu taisīt, ja tā garniskas pēc tam vilkt visā garumā, varētu tā taisīt īstenībā. Es vēl izdomāšu, es kad noiešu lejā, padomāšu, kā labāk ir. Un tad, to siet, pastebīšu un pastebīšu. Nošpaklētas ar to K6, nav K6, kas ātri uz to šo 2 reizes plānā kārtā, kas sienām. Diezgan tā gludi. Bišķi paslīpēja arī. Tā gludi, vispār ļoti gludi visnībā. Ļoti normāli viss stūrīšu, viss diezgan gludi. Tad. Tas ir viņa, tas redzam, tas vienkārši slīpējot, vienkārši tur paslīpēt. Tur staigā pa milimetru 10 daļu, var teikt. Viss pasākums. Ļoti foršs, īstenībā. Tā. Un tā redzēsim, ka es tagad jau 12 būs. Kamēr te viss sataisies, uznes visu paktēlis no lejas, vēl 6 mājas palika lejā. Nē, 2 tikai. Nu, ja tur ir 6 maija, tad 2 back. Un tā. Un redzēsim, kā te būs. Es to noskaču to lūku, lai apkārt foršu, tur, lai novēršu tur. Nenosmērējās viss un tā. Viss tu uzliku augšā, visādi špaktlītes, viss tam līdzīgi. Pakāpienas ir tāds. Viss turās, vai labi. Man jau patīk, kā es pats strādāju, jā. Nu, redzēsim, kas būs, es vēl viss iztīrīju, viss, redzu. Bet es beku taisīšu, es domāju, jo to beku tā forši izveidot, uzsas ir forma. Es tādu biezu kārtu reiz laidīšu, tādu biezu kārtu izlīmiņošu, tā, normāli uztaisīšu mirs. Varbūt aplēdīšu visu apkārt, arī ar to malu sēsīšu, un tā, redzēšu, varbūt tas, es tāds stūros ielikšu, tāds vadolis ielikšu, ne, stūros nevar likt. Es vēl neesmu izdomājis, īstenībā, es kad nokāpšu lejā, domāšu, kā to labāk atrast. Labi, vēlēt veiksmi šodien.